Valdošās koalīcijas ļodzīšanās, ko gan paši koalīcijas partneri noliedz, bet uz ko norāda esošo partneru neusticības pilnie savstarpējie pārmetumi par centieniem vai nu mainīt, vai tieši pretēji nemainīt valdības status quo, ir rosinājuši skaļākiem kļūt arī no varas tālāk esošus opozīcijas spēkus. Partija Latvija pirmajā vietā un stabilitātei rīkotais pikets aicinot atlaist Saeimu piektdien pulcēja ap 1000 cilvēku. Arī straujo reitingu kāpumu, ko piedzīvo Latvija pirmajā vietā, sociologi skaidro ar pieaugošo sabiedrības neapmierinātību. Un šobrīd mums pievienojas Saeimas deputāts no šī saraksta Oļegs Burovs. Labrīt. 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 Mēs tieši gribētu iesākt ar jūsu redzējumu par, nu, par to, ko runājam arī šorīt un jau ilgāku laiku runājam no politiskās opozīcijas skatpunkta. Kopumā tas, kas ir pašlaik ar premjeru centieniem koalīciju paplašināt. Kā jūs to vērtējat, pēc kā tas izskatās no malas? Kādi tie mērķi, šķietamie, īstie? Izskatās diezgan jocīgi, nu ņemsim to pašu balsojumu par premjera neusticību ceturtdien, kad topošie gandrīz jau nu, potenciāli koalīcijas dalībnieki balso par demisiju, bet tie nu, tikko pie jums studiem arī viens no pārstāvjiem, ja Tavara kungs, tad viņi, ja pat potenciāli mūsu partneri opozīcija, viņi balso par šo valdību. Ja. Es pateikšu, ka skaidrs, ka ir viens, ka Kariņa kungam nu, droši vien vajadzētu pārtraukt savu darbību, par strādājot par premjeru un vajadzētu runāt par jaunu valdību. Vispār, mans personīgais viedoklis, ka vienotība parāk ilgi bija pie varas. Un būtu absolūti loģiski, lai kaut kādu laiku viņi pastrādā opozīciju un paskatās varbūt uz šo procesu no opozīcijas viedokļa. Cits stāsts, vai to var organizēt, vai mēs esam spējīgi, tas ir cits stāsts. Nu, un vai pārējais politiskas partijas vispār var bez vienotības vadīt valsti? Tas ir liels jautājums. Varbūt mēs vēl šim faktiski jautājumu nav gatavi. Bet no malas, teiksim, vērojot, nu savā ziņā no malas daļai arī tomēr iekšā politiskajā vidē esot, kā jūs teiktu, cik reāli ir tā iespēja, ka esošā koalīcija paplašinās Krišāņa Kariņa iecerētajā veidolā, bet neizjūk? Jums ir taisnība. No malas, ka tu esi opozīcija, dziļa opozīcija. Tas patiešām ir no malas. Es domāju, ka viņa būs paplašināta, es domāju, ka būs izmaiņas. Man pašam liekas, ka vai 10. jūlijā uzreiz pirmdien, jā, pirms NATO samita, vai pēc NATO samita būs paziņojums par to, ka Kariņš noliek pilnvaras un būs piedāvāta jauna valdība. Nu, droši vien tas būs finanšu ministrs Arvi Lašarādins, kas ir, zinām, mērā absolūti likumsakarīgi un loģiski, ņemot vērā viņa pieredze, un būs izveidota jauna valdība, par ko mēs, Saeimas deputāti, balsosim vai nebalsosim jūlijā. Kā tā valdība var strādāt ar 52 balsiem, ņemot vērā, ka priekšī ir ļoti daudz reformas un droši vien, nu, runājam skaidra valodā, nepopulāras, kā par ko mums jau stāsta nodeļkļu pacelšana. Nu, tas ir liels stāsts. Kā sanāk strādāt ļoti progresīviem ar zemniekiem, kas ir, zināmā mērā, arī konservatīvi, tas atkal ir liels stāsts. Bet, nu, lietas labā viss varētu būt. Un te ir daudz kas jautājums, jā, ko lietas labā uz kādiem kompromisiem, kur pusi ir gatavi iziet. Ja mēs runājam, jūs man pat pieminējāt, ka Kariņa kungam jūs ieteiktu vispār nu, paiet malā no valdības vadīšanas. No zināms nogurums, jā, zināms nogurums, Covid, karš. Nu, nav bijuši vienkārši laika, bet drīzāk runājot par Saeimas atlaišanas iniciatīvu, ko savukārt Latvija pirmajā vietā Ināras Lesera vadībā mudināja sadarbību ar stabilitāti, cik tas ir iederīgi, kā jūs teiktu, pašreizajā situācijā? Vai tas nozīmē tādu pamatīgāku restartu, kas būtu vajadzīgs, kam arī jūs piekristu šādā ceļā? Vai kāds ir jūsu skats uz jūsu, nezinu, laikam nav pareizi teikt, partijas biedru, bet saraksta biedru? Jā, es neesmu partijas biedrs. Godskalpot Rīgai pārstāvot. Godskalpot Rīgai nepiedalījis šai pasakuma. Es pats piedalījos pie brīvības pieminekļa pasakuma un aizgāju tad, kad sāk runāt Roslīkava kungs, tāpēc, nu, pateikšu tā, nedaudz emocionāli es nevarēšu klausieties. Un piekdien mēs nepiedalījām šai pasakuma. Neviens no mums neies, ne mani kolēģi no partijas Godskalpot Rīgai. Ja? Varbūt jautājums par Saeimas atlaišanu būs aktuāls pēc kaut kāda laika,
kad būs izveidota viena valdība, pēc tam nesanāk ar 52 balsiem vēl viena valdība. Un varbūt pienāks kaut kāds brīdis, kad būs skaidrs, ka nu, mēs esam strupceļa, neko nevaram izmainīt. Un tu jāpiebilst, ka tautas nobalsošanas ceļā to tikai rudenī drīkst sāk darīt, jo gads vēl nav pagājis. Tieši tā, tāpēc man liekas šobrīd pirms šim brīvdienam vasarā, ja, kad viss tā nomierinās un tā dzīve arī politiska ir vienmēr mierīgāk, ja, nu, es pats nezinu, prieš kam to vajadzētu sākt. Šodien īpašajā pils laukuma pie prezidenta, kas tur strādā pēdējās nedēļas. Ja? Es to nesaprotu, bet, jūs zināt, opozīcijas partijām, to es sapratu, arī strādājot opozīcijai 2 gadi Rīgas dūme, diezgan grūti, kā sev pozicionēt, ja, ko un kā darīt. Nu, politika izdomāju šo, bet nu, es patikšu, varbūt šobrīd un šeit un pirmo reizi tā tuvināšana partijai Latvijai pirmā vieta, partijai stabilitāte, es uzskatu, ka viņa ir nepareiza. Zinu, mērā viņa ir destruktīva. Un, nu, faktiski es varu šeit tagad paziņot, ka nu, šodien es pārtraucu darbu, kā Saeimas deputāts frakcija Latvijai pirmā vieta, un turpinošu strādāt kā neatkarīgais deputāts. Un mans lēmums balstās ne uz emocijām, ja, ne tikai uz manu lēmumu, bet uz manu kolēģi lēmumu viedokli. Mēs runājam par partiju Godskalpot Rīgai. Mēs pieņemam lēmumu pagājušā gada oktobrī startēt kopā Saeimas vēlēšanas ar Aineru Šleseru, tāpēc, ka nu, ir lietas, kas par Aineru ir zināms, tas ir veiksmes tās aviācijas nozara, ir veiksmes un tiešām veiksmes piesaistīt ar valsts investīcijas, un tas sauklis apvienosim Latvijas tautu pirms vēlešanam. Man liekas neformāls. Es parlicināts, ka neformāls. Man viņš bija pieņemams. Diemžēl šobrīd šis populizms, jebkura pašvaldības partija, mēs nevaram būt populisti. Mēs esam pragmatiski, saimnicieski, kā es vairākās reizes teicu, ka mēs esam vistuvāk tautai. Bet jums bija pārsteigums, Aināšu Lesē, ar populismus? Jūs zināt, cilvēkiem vajadzētu mainīties. Ja? Un es pats uzskatu, ka Ainar varēja vairāk pievirsties ekonomikai, ekonomiskiem jautājumiem, ja? Bet nu, katrs izvēlas savu ceļu. Tāpēc šobrīd es, kā Saeimas deputāts, ja GKR, mums nebija noslēgts līgums ar Latviju pirmajā vietā tikai līdz Saeimas vēlēšanām, tāpēc mēs šobrīd ejam šo ceļu atsevišķi. Kas būs pēc tam? Redzēsim, mēs varētu tikai novēlēt Ainaram Šlesaram būt aktīvam, turpināt tālāk, bet strādāt. Bet es gribu pateikt, reitinga tu varētu būt pirmais, un deputātu skaits Saeimā varētu būt vislielāk, bet mums tā pieredze ir ar vienu partiju, ar nosaukumu Saskaņa. Un kāds ir rezultāts, un ko viņi var izdarīt saviem vēlētājiem, un kā atrisināt jautājumi, droši vien tas nav galvenais. Šo lēmumu par frakcijas pamešanu jūs pieņemāt burtiski tagad, piekdienas piketa kontekstā, vai tas jau bija briedis kādu ilgāku laiku? Nu, tas ir briedis kaut kādu laiku, jā, Ainaram Šlesaram es par to paziņoju ceturtdienu, bet plašai sabiedrībai tagad pulkstens astoņos. Ja? Jūs esat vienīgais no frakcijas, kas paiet malākā neatkarīgais deputāts? Vai... Es runāju par sevi, ja es esmu vienīgais, un es neplānoju ne ar vienu no astoņiem frakcijas deputātiem runāt, ejam ar mani kopā. Ja? Mēs sarunājam ar Aineru, ka es turpinu atrasties blakus frakcijai, es nemainīšu savu vietu. Nē, jo kā neatkarīgas deputāts pie Glorijas Grefcovas, ja, es palikšu strādāt savā vietā, ja, bet... Bet fiziski, geogrāfiski tu jūs paliekat vai arī lēmumos atbalstā balsojumos? Geogrāfiski, es teicu par kreslu. Tikai par es teicu par kreslu. Un, protams, man šobrīd ļoti interesē ne tikai, kas notiek Latvijā, bet kas notiek Rīgā. Mēs esam Rīgas partija, es vairākas reizes teicu par to, ka, ja es gribu 25. gada, atgriezties Rīgā, startēt Rīgas vēlēšanas. Protams, man Rīga ļoti tuvu pie sirds. Ja, un to, kas notiek Rīgā, un es runāju konkrēti par domas priekšsēdētāju, es domāju, nav absolūti pieņemams šobrīd vairākam Rīgas partijām, Rīgas frakcijām. Un es domāju, ka drīz mēs visi sagaidīsim domas priekšsēdētāju nomaiņu. Tad var teikt, ka šis jūsu solis, pamatot Latviju pirmajā vietā frakciju, jau savu veidā
kampaņas pieteikums uz Rīgas vadītāja. Nu, es atvainojos, ja mēs esam Rīgas pašvaldības partija, būs to diezgan divaini, ja mēs 25. Gada nestartētu Rīgas vēlēšanas. Un to, kas notiek šobrīd Rīga, nu, mīļi draugi, Mārtiņš Staķis ir vislabākais mana reklamas aģents. Paskatieties uz Rīgu, kas notiek. Fotografijas ir. Jums bija absolūti pareizi, ka jūs stundu atpakaļ teicat par bažiem, par transportu uz dziesmas svētkiem. Šobrīd mums ir Korke, kur ir Brasas tilts. Šodien plānu palaist tramvaju, nu, tāds kā mēģinājums, ja būs vai nebūs. Es savā laikā, kad paņemu šo lietu, Brasas tilts, es nekad strādāt Rīgas domē par satiksmē neatbildēju, bet tad, kad domas priekšētājs, es sāku šo lietu kontrolēt, es izrunāju ar projektētājiem būvniekiem noteicu termiņu. 22. Gads, 1. Septembris, pulkstens 8. Kad Brasas tilts būs palaists. Vai tur ir tās vēsturiskās lietas abedījumis, kas cits vēl pēc tam tikai arī nākuši? Kolēģi, man bija ļoti daudz vēsturiskās lietas. Mākslas muzeja, Meža parka, mēs to palaižam tiešām konkrēta termiņa, laika un stunda. Ja? Šobrīd iet runa tikai par vienu, par darbu organizāciju, par kontroli. Ja? Visiem bija zināms, kad notiek dziesmas svētki, es nosaucu speciāli 22. Gadu, lai ir kaut kādas nepilnības, pēc tam tev būs laiks pabeigt. Tad par mīkstu tā satiksmes vadība, vienkārši nav pietiekami cieta, stingra pieeja. Satiksmes vadība, Rīgas vadība ir par mīkstu. Redzēsim, jūs tagad radiet uz ekrāna, es redzu dzīvojumas mājas, padomju laika būvēt dzīvojumais fonds. Šī vara politiska, tā saucamā pārmaiņu koalīcija, ienaca ar vārdiem, ka vajadzētu aktīvi nodarboties ar energoefektivitāti, siltināt mājas. Nekas nav nosiltināts. Tikai visu laiku notiek komisijas, izstrada kriterija, nekas nav izdarīts. Ja mēs runājam šobrīd par skanstas revitalizāciju, šīs projekts jau sen nav pabeigts, ja tagad netarēm laiku, neteikšu, kādējumu slidēļ. Metrobus. Tas slavens, par ko ir runa. Ja viņam vajadzot projektam būs pabeigts šogad, no nākamā gada janvāra sāksies būvniecība. Projekts būs pabeigts tikai nākamā gada. Visi kāvējumi par visiem termiņiem. Ja? Vai kaut kādu šo daudzo, ar jūsu nenoliedzam bagātīgo, tiešām milzīgo pieredzi Rīgas pašvaldības darbā vadībā, jums tās domas ir sanācis arī novest līdz atbildīgajiem, padalīties ne tikai šeit ēterā, bet arī iepriekš kaut kādus padomus dodot, vai tomēr ziniet, konkurenti ir konkurenti? Es pirms tam, kad mēs kļuvām opozīcijā, es pirms aiziešanu uz Saeimas strādā Rīgas dome, un aktīvi, ka komitejas sēdes, nu, domas sēdes runāt bezjēdzīgi, tu esi dziļas opozīcijas pārstāvis, bet komitejas sēdes es mēģināju kaut ko, un kaut ko man izdevas bez šaubām izdarīt, bet faktiski opozīcija reāli neklausās. Un pēdējais, kāpēc šobrīd jautājums par Mārtiņu Staķi ir aktuāls, tas ir viņa komandējumi. Rīgas pašvaldības nolikuma, kas ir apstiprināts ar domas lēmumu, skaidri un gaišu ir rakstīt finanšu komitejas kompetence, izvērtēt un pieņemt lēmumu par finansējumu par visiem komandējumiem. Ne tikai domas priekšsēdētājai, arī deputātiem. Diemžēl par visu šo laiku šī sasaukuma laika nevienu reizi finanšu komiteja neskatīja šo jautājumu. Un tas, es gribu pateikt tagad Rīdziniekiem un visiem Latvijas iedzīvotājiem, tas jau summa ir lielāka. Tas nav kā sava laika Jūra Pūcis Sarulaide, kur bija 2000 un administratīva atbildība. Tas ir jau krimināla atbildība. Un šobrīd par to ir jau rakstīts, ja tas ir tikai laika jautājums, mēs sāksim par to runāt. Pavisam īsi, mums laika, diemžēl, daudz nav. Pavaidzošu sarunu par Rīgu vēl divos vārdos. Jāņa Vaivoda atstādināšana no satiksmes departamenta vadības ir pamatots vai nepamatots? Arī ļoti viedokļu asas apmaiņas pašlaik notiek. Vesturiski, pastāvīgi. Satiksmes departaments strādā ļoti slikti. 50% no apgūtiem līdzekļiem katru gadu no maniem laikiem. Bet šobrīd atstādināt esošo departamenta direktoru, tas ir absolūti nepareizi. Karsta laika, būvniecības laika. Es runāju karsta laika, ne par laika apstākļiem. Ja? Kad nakti uz apmaksu visi formi, kur runā par apmaksu, par naudu. Ja? Ko šis jauns cilvēks, kas atnāk no cita departamenta, var redzēt? Kas tur ir? Tas šajā brīdī jūs vēl neķirsim piekrist. Tas ir politiskas spēles un redzams jau, nu, faktiski
Nu, kaut kāda diskusija starp viņiem, starp Rīgas domas koalīcijas deputātiem. Mm. Galvenā problēma, ka aiz Martaņa statja nestāv neviens. Viņš neuzņemas ne par ko politisku atbildību. Viņš nav nevienas partijas cilvēks, viņš nav komandas cilvēks, viņš ir pats par sevi. Nu, to mēs arī redzēsim, ka šī aina mainās un attīstās. Paldies par sarunu, paldies. Par jaunumiem, ko sacījāt. Tātad ar šodienu sākot jūs vairs neesat Latvijas pirmajā vietā frakcijas deputācijā. Jā, bet ir saimes